Ekspedīciju piedāvā uzņēmums Nākotne, agrofirma Tērvete, interneta lielveikals Nuko LV un IF apdrošināšana atbalsta Izraēlas vēstniecība Latvijā. Iepriekšējā sērijā mēs pabijām sinagogā un beidzot uzdevām visus sakrājušos jautājumus par jūdaismu. Ielikām savas lūkšanas zīmītes raudu mūrī, apmeklējām Holokausta muzeju, iepazināmies ar Izraēlas kareivjiem un atradām izeju no pazemes labirinta. Šodien mēs izstāstīsim jums par vēl vienu Izraēlas īpatnību – par kibuciem. Pats vārds kibuts radies no kvucā – grupa. Pēc būtības tā ir lauksaimniecības komūna, kurā viss īpašums ir kopējs, visi ir vienlīdzīgi un lēmumi tiek pieņemti kibuca biedru balsojumā. Tāds lūk, Izraēlas komunisms. Sde Eliau ir plaukstošs kibuts, kurā prasmīgi apvienotas tradīcijas un pašas modernākās tehnoloģijas. Mūsu pavadoni te būs Ronit Jakobi, kibuciete 3. paudzē. אנחנו נמצאים בשדה אליהו. שדה אליהו קיבוץ דתי, שיתופי, זאת אומרת קיבוץ כמו פעם. כל המשכורות נכנסות לחשבון בנק אחד, ובעצם כל חבר מקבל כל מה שהוא צריך. Kibucā katrs nodarbojas ar to, kas komūnai dos vislielāko labumu. Lai netērētu laiku, sadzīves sīkumiem iedzīvotāji parasti paši sev negatavo, bet ēd visi kopā, ēdnīcā. Bija šausmīgi interesanti, ar ko baro kibuciešus, tāpēc mēs uzprasījāmies uz brokastīm. Jā, brokastis bija super, mannāputra. Es tik sen nebiju ēdus mannāputru un tik ļoti labi garšoja mannāputra. Tas ir nereāli vienkārši. Kādas viesnīcas brokastis? Draudziņ, šis ir labāk Nekā vispār, vai tu vari vēlēties. Un tagad es zinu, kas ir tas košērs. Kibuts, kurā mēs atrodamies, ir reliģios. Un ēdiens šeit var būt tikai košērs. Kašruts – jūdaisma reliģisko likumu kopums, kas nosaka, ko ebreji drīkst ēst un ko nedrīkst. Piemēram, atļauts ēst tikai to dzīvnieku gaļu, kuri vienlaikus ir atgremotāji un pārnaģi. Tas nozīmē, ka lielopa un jēra gaļu drīkst, bet lūk cūgaļu un truša gaļu – nē. No jūras veltēm ir atļauts ēst zivis ar spurām un zvīņām, bet garneles vai astoņkājas nav košers. Viens no galvenajiem kašruta noteikumiem – gaļas un piena produktu atdalīšana. Reliģiozi ebreji ne par ko negriezīs ar vienu nazi, gan desu, gan sieru. Kur nu vēl ēdīs tādu sviestmaizi? Godīgi, pavisam jau loģiski. Pienu neēst ar gaļu, piena produkts neēst ar gaļas produktiem, tikai es nesaprotu, kāpēc brokastīs bija siļķe, jo ar piena produktiem siļķi, man liekas, vispār. Un kā tad latviešu tradicionālā siļķe ar biezpienu? Jā. Ok, arī es ēdu siļķi ar biezpienu. When you start it, you say בתיאבון. בתיאבון? תהנה, enjoy from your food. בתיאבון. בתיאבון. Izrādījās, ka garšīgākos sierus un biezpienu, ko mēs ēdām brokastīs, gatavo tieši te, uz vietas. Runā, ka Hava ir īsta sieru karaliene, un pēc viņas slavenās rikotas šurbrauc pat no blakus kibuciem. Now she have no taste, nothing. But now I take the water outside and I will put salt. Push. Now I put salt. Drusku sāli piebēram. Strādā. Brauc pa malām arī bišķiņi, skaties, ka viņi tā... Tu te nemāci mani, es ar mīlestību. A tev ir gatavs? At the end of the day, it will be our cheese.
very hard. Before 1 hour it was milk. Now the cubes, it's 1 centimeter maybe. I want it will be very, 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 very little like rice. I begin to make it like this all the time, 1 hour. I have no machine. I have machine, but I didn't like it. So I did it by my hand. You have to put your heart in this. Yes. Tāpēc viņai patīk to darīt. Viņa ar tādu mīlestību pret sieru izturās. נכון. Holandietis tāds mūsu. It's like wine. Every day it's better. באמת? Ir katram roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu. Es arī esmu tagad strādājis kibucā savā ziņā. בעצם התחיל הקיבוץ, היה פה המון שמש, כל מה שהם רואים לא היה כאן, וכדי שיהיה שמש, שיהיה צל ויהיה יותר נעים, אז בעצם שתלו את העצים האלה, חשבו שהם יקלטו מעט, אבל נקלטו כולם, ואז בזכות זה יש לנו את החורשה היפהפייה הזאת. מאוד skaisti. הקיבוץ התחיל ב-1909, 1910, עם קבוצה של חבר'ה צעירים בדגניה. הם הקימו את היישוב שלהם במקום שהוא היה מאוד בודד, מאוד רחוק מכל מקום, והם בעצם היו צריכים לשרוד. וכדי להצליח לשרוד הם בעצם שיתפו פעולה בהכל. ואז את כל מה שהיה להם הם שמו במקום אחד משותף. ומשם התחיל הקיבוץ. הרעיון בקיבוץ זה בעצם שכל אחד נותן ועושה את מה שהוא יכול ומקבל מה שהוא צריך. כולם מקבלים את אותו תקציב. יש, התקציב הוא ניתן לפי ותק, לפי מספר שנים שנמצאים בקיבוץ, לפי מספר ילדים, לפי גיל, זאת אומרת, זה מורכב מכמה פרמטרים שלפי זה מחליטים כל אחד כמה הוא יקבל. Kaut kas tajā visā ir ļoti, ļoti skaists, kaut kas man nesaprotams. Bet cilvēki tur ir brīnišķīgi. Un tā dzīvot ir viņu izvēle. זה בית תינוקות, אמהות עובדות. Visas vienā kastē saliek komanda. אולי אני אראה להם את הבית תינוקות, אז הם יוכלו להבין. Tur raud, kas tur raud? Redz, viņš jau no 3 mēnešiem šeit ir māca komunā dzīvot. 3 mēneši bebīts ir galīgs. Bebīts mammu grib. Tātā! Gorģīšs. Visi pieklājīgi sēž pie galdiņa, nevar tādi būs. זה בעצם גן ילדים. פה יש ילדים עד גיל 4, ובעצם הרעיון של חצר הגרוטאות זה שהילדים יתנסו בעצמם וימצאו את הגבולות של עצמם, ועל ידי זה שהם בונים לבד את כל המשחק שלהם, הם בעצם מפתחים את הדמיון ואת היכולות שלהם. בעצם הם, בטיולים שלהם הם הולכים והם אוספים כל מה שהם מוצאים, ואז זה מגיע לפה. Tas taču ir tik forši! Mēs taču paši taisījām bērnībā visādus bunkurus, vācām visādu drazu, vilkām iekšā, vecas gultas, segas, spēlēt mājas. Tas taču ir tik forši, ka tu pats vari izpausties. Lūk, tas, jā, super vienkārši ideja. כביסה, איפה שמחפשים, כולם מביאים את הכביסה, זורקים פה, ואז יש פה מכבסה שבעצם מחפשים את הבגדים, ואז זה עובר למחסן בגדים, ששם מחלקים את זה בתאים. כל חבר יש תא, לכל משפחה יש תא, ונוצאים מהמכבסה. Gandrīz nejauši mēs uzdūrāmies uz visīstāko kostīmu telpu. Agrāk Liza saimniekoja noliktavā un izsniedza kibuca iedzīvotājiem apģērbu, bet vēlāk sāka krāt kostīmus ebreju svētkiem Purim. Izrēlā ir tādi svētki,
kuru galvenā sastāvdaļa ir karnevāls. Un kādu tik tērpu te nav. Pat mūsu Mihails novērtēja. Beidzot, es esmu īsts. אני ילדה מהשואה, ועד גיל 18 הייתי במוסדות ולא היו לי בגדים. ובשואה הייתי אצל משפחה נוצרייה מוסתרת, אחר כך במוסדות עד גיל 18, ולא היה לנו בגדים. ואז כשבאתי לקיבוץ, אחרי 2-3 שנים, אמרתי, אני רוצה להיות אחראית על הבגדים, אני רוצה לבחור מה שאני רוצה, זה היה חשוב לי. ואז נכנסתי לזה. יש לנו בית ספר אזורי מכיתה א' עד י"ב. וחברה הלכה ללמוד להיות בימאית, ואז היא התחילה לעשות הצגות ממש מדהימות. אז היא עושה הצגה, למשל, היא צריכה נגיד 10 גלימות אדומות. היא צריכה 10 גלימות אדומות להצגה. אז תפו 10 גלימות אדומות. למשל, עושה הצגות והיא רצתה 15 שמלות מרוקאיות. נסעתי לירושלים של הערבים, שהיה אסור להיכנס, והלכתי לקנות את זה. Un es viņu pamanīju jau starp citu pie brokastu galda, un es nodomāju, kāda skaista sieviete, cik ļoti viņa ir saskaņoti saģērbusies. Un tāda ļoti smalka un tāda dāma kārtīga. Un tagad viņa realizē to savu sapni. Pavisam necilā būdiņā, bet realizē. Par to, kā piepildās sapņi un kāpēc ir svarīgi būt optimistam, to mēs izstāstīsim pēc reklāmas. Ekspedīciju piedāvā uzņēmums Nākotne, agrofirma Tērvete, interneta lielveikals Nuko LV un IF apdrošināšana. Ar Sde-Elijahu kibucu Izrēlā aizsākās organiskā lauksaimniecība. Tas nozīmē, ka te neizmanto nekādu ķīmiju ne mēslošanai, ne cīņai ar nezālēm un kaitēkļiem, ne augu augšanas pastiprināšanai. מטע התמרים שלנו הוא מטע תמרים אורגני, לכן אנחנו לא יכולים לרסס כנגד העשבייה. הבאנו את החמורים בשביל שיאכלו את העשבים. הם מנקים מאוד מאוד יפה, יכולתם לראות במטע הקודם. בהמשך התברר לנו שהם עושים משהו הרבה יותר חשוב. הם בתקופת הגדיד חלק מהפירות נופלים על הרצפה, בתוך הפרי מתפתחים מזיקים והם אוכלים את הפירות ובעצם זה מניעה ממזיקים. ככה שהם עושים פה עבודה מאוד מאוד חשובה. הם חיים פה חיי טבע, יש להם מים באמצע המטע, אבל ככה הם מסתובבים חופשי ויש פה בערך 20 חמורים. Ēdelīgi ļoti. Maize viņam labāk garšo, viņa pēc maizes nāca vairāk. Thank you. Can you eat? Yeah. Tas, ko mēs ēdam Rīgā, ir vienkārši kaut kāds muļķības. Tieši tā. Kaut kas pilnīgi muļķīgs. Un šitās var ēst un ēst, nedomā garšīgi. Ak, Dievs. Dateles ir kalorijām bagāts un neticami vērtīgs produkts. Tās satur 60% ogļhidrātus, 23 aminoskābju veidus, 15 sāļus un minerālus, fosforu, kalciju, dzelzi, kāliju, nātriju, cinku. Vispār es vēl ilgi varētu uzskaitīt. Un vēl tajās ir daudz vitamīnu, bet pats galvenais – zinātnieki atklājuši, ka dateles kavē priekšlaicīgu novecošanu un pagarina dzīvi. Pilnīgs medus. Like honey. Like honey. Lauku peles ir graudaugu kultūra viens no galvenajiem kaitēkļiem. Parasti zemnieki tās mērdē ar dažādām indēm, bet Sde-Elijahu izdomāja asprātīgu un cilvēkam nekaitīgu paņēmienu. Uzbūvēja lūk šādas mājiņas. Tās ir pūcēm. Ir saskaitīts, ka pūču pāris gada laikā nogalina līdz 5000 peļu.
un šurp dēt olas atlido aptuveni 100 tādu ģimeņu. זאת ציפור טרף לילית. יש לה ראייה, היא בלילה רואה כמו שאנחנו רואים ביום. השמיעה שלה היא שמיעה אבסולוטית, היא שומעת ממרחק של עשרות מטרים, יודעת בדיוק איפה העכבר נמצא. התעופה שלה היא תעופה חרישית. זאת אומרת שלא שומעים אותה, העכבר לא שומע, אין לו מספיק זמן לברוח. היא צדה הרבה מעבר למה שהיא צריכה, שחס וחלילה לא יחסר. היא כל לילה צדה מחדש. עכשיו, אלה הביצים, היא מטילה בין 3 ל9 ביצים בעונה. עכשיו, היא מטילה לפי כמות האוכל שיש. יש לה תכנון משפחה. היא מטילה ביצה אחת, עושה סיבוב בשדה. אם יש מספיק אוכל, היא תטיל עוד ביצה. אם אין מספיק אוכל, היא לא תטיל. בחורף לפני 2 לא היה מספיק, והיא פשוט לא הטילה. התיבה היא בעצם מורכבת משני חדרים ומרפסת. למה ככה? חדר אחד, בגלל שהיא עובדת בלילה והיא ישנה ביום, היא צריכה חדר חושך כדי לישון בו ביום. והחדר הפנימי זה החדר חושך, החדר החיצוני זה, יש שם גם אור במשך היום, והמרפסת זה גם כדי לעשות תצפית, לראות איפה יש עכברים. Un kā tā dabā viss ir iekārtots. Mēs to ikdienā aizmirstam, un šeit bija tā vieta, kur mums par to atgādināja. Māte daba visu var pati. Viņi palīdz dabai, un attiecīgi daba palīdz viņiem. Viņi dzīvo harmonijā ar dabu, viņi cenšas vismaz, un viņiem tas lieliski izdodas. Bet galvenais dēļ jau kibuca lepnums, kas ir zināms pat ārpus Izraēlas, ir uzņēmums BioB. Te strādā pie liederīgo kukaiņu izmantošanas lauksaimniecībā. Piemēram, audzē lūk šādas simpātiskas aputeksnētāja kamenes. Mums izstāstīja, ka dabīga augu aputeksnēšana ar šo kameņu palīdzību ir par 25% efektīgāka nekā mākslīgā. זה הכל התחיל מתחביב של בן אדם שרצה לחקור חרקים. הוא אוהב חרקים, הוא עבד בזיתים, והוא מצא שם כל מיני חרקים, והוא חקר אותם, והוא גידל אותם. אחר כך הוא עבר לגדל אותם במקלט, והיה לנו המון חרקים ולא ידענו מה לעשות איתם, ואז בעצם התחלנו לחשוב להפוך את זה למפעל. Vispār izrādījās, ka kukaiņi spēj darīt dažādus noderīgus darbus. Tad tos te arī pēta, audzē un pārdod visai pasaulē. Viena no galvenajām BioB nozarēm ir tādu kukaiņu audzēšana, kas pārtiek no kaitēkļiem. Tas dod iespēju neizmantot ķīmiskās indas, kā arī neļauj kaitēkļiem izstrādāt imunitāti. Я сегодня утром ходила в теплицу, набирала оттуда листья с вредителем, вредитель, который называется тетраникус. Вот он у нас сидит на листочках. Видите, какой вред оно наносит? Это листья фасоли. Ну вот тут видно хорошо, если вы посмотрите. Tetranicus. Viņš ir patiesībā riebīgs. Tāds. Tagad персимилис būs главējs. Тот, который уничтожает этого вредителя, его врага. Да? Это и есть фитосолюс персимилис. Он похож вообще на паприку, на приправу, да? Да, тоже похож на... Похож на паприку. И здесь в этой коробочке 9 грамм. Да. В 1 грамме примерно 80 000. Ārprāt, man pat bail skatīties. Pilnīgi mozaīka tur ir. Jā, tas bija inčīgi zem mikroskopa. Tev liekas, ka tas ir maz puteklīts. Izrādās, viņš ir rāpo, un viņš pat izskatās diezgan nebaudāms. Bet dara labus darbus. Ak, tu rudais viltnieks. Tam настолько много персимилисов. Ej, tu pagaisi. Katrs tas graudiņš kustās. Jā. Только покажу сам продукт конечный. Это, например, бутылочки, которые отправлялись в Японию, в
даже наш фитоселис попадает в Японию. Es ne tikai nevarētu, bet es arī negribētu tādā vietā dzīvot, lai gan mani fascinē tas, ko viņi tur dara. Ļoti iespaidīgi, ļoti jēgpilni. Tikai tad, kad pat apkopēji domā par to, kā lai nosargāt to tomātu no tā grauzēja, tikai tad var sanākt lielas lietas. Viņi visi domā kopā, domā lieli, viņi domā plaši. Bet vai gribat zināt, kā tas viss sākās? Tas sākās ar vienu jaunu cilvēku, Mario Levī. Viņam bija 16 gadu, kad 1940. gadā viņu iesēdināja kuģī, kas no Itālijas devās uz Palestīnu. Tā daudz glāba savus bērnus. Mario tēvs vēlāk gāja bojā Aušvicas koncentrācijas nometnē. Mario 2 gadus apguva lauksaimnieka profesiju. Kad viņš nokļuva kibucā, te jau dzīvoja pirmie ebreju ieceļotāji. Viņi ļoti gribēja apstrādāt zemi, bet neko no tā nesaprata. Kibucnieki ar prieku pieņēma 18-gadīgo Mario kā savu skolotāju, un viņa vadībā tiešām pakāpeniski sāka iegūt pirmās ražas. Ideja uzsākt te organisko zemkopību pieder tieši Mario. Reiz kibuca biedru sapulcē viņš teica runu, kuru ilgadējie iedzīvotāji atceras vēl līdz šim. Viņš runāja par to, ka negrib barot savus bērnus ar ķīmiju un hormoniem, par to, ka nepieciešams kaut ko mainīt. Šodien Mario Levī ir 92 gadi. Viņš turpina savus bioloģiskos eksperimentus un raksta grāmatu. לפני 100 שנה, כשהעמים האחרים אמרו, תחזרו לישראל, לפלסטין, אז התחלנו לחזור, וזה הציונות. זה הציונות, זה הרעיון לחזור, ושיהיה כאן מרכז ליהודים בכל העולם. מה שאנחנו ביקשנו זה לשבת בארץ שהייתה מדבר גמור, ובקושי אנשים היה להם מה לאכול, ולפתח את הארץ הזאת. כאן בקיץ חם מאוד, מגיע בחודשים האחרונים 40 מעלות, זה היה כמעט המינימום. ובחורף מגיע מתחת לאפס. זאת אומרת, התנאים לא רק אקלימיים בשביל הבני אדם, גם בשביל הצמחים. זה היה משהו מיוחד שלא הכירו בעולם בכלל. אומרים בעברית, אין דבר העומד לפני הרצון. לאט לאט התקדמנו כל שנה, עד שבמשך בערך מההתיישבות, ככה בין 10 ל-20 שנה, עלינו על פס שידענו מה לגדל ואיך לגדל וכל זה, אבל מה? מצאנו שבתוך החקלאות המודרנית, המתקדמת, יש הרבה מאוד שגיאות, והתחלנו לחשוב איך לתקן אותם. אבל אני אופטימי. למה אני אופטימי? למדתי מהחיים. סיפרתי לכם שהייתי באיטליה נער, בן 16, לא היה לי לא אוכל ולא משכורת ולא עבודה, שום דבר. היהודים העלו אותי על האונייה ובאתי לארץ ישראל. בארץ ישראל, ברוך השם, כאן, במקום הזה, התחתנתי, ויש לי 5 ילדים, ויש לי 27 נכדים, ויש לי 32 נינים, כולם בארץ ישראל. נו, אז מה האדם צריך עוד לרצון?
Ekspedīciju piedāvāja uzņēmums Nākotne, agrofirma Tērvete, interneta lielveikals Nuko LV un IF apdrošināšana atbalsta Izraēlas vēstniecība Latvijā.